Valērija, jāapsveic vēsturisku dienu futbola skolā Jelgava, pirmā uzvara Virslīgā. Kādas emocijas? Fantastiskas. Pirmā spēle mājas, uzvara, viss kārtībā, jā, puši ļoti priecīgi, visi laimīgi. Jā, savu skatītāju klātbūtni pat nedomājam, ka tik daudz cilvēku atnāks. Ļoti labi. Nu, eiforija tagad, pagaidām, jā, uzreiz pēc spēles, pēc tam jānomierinam. Jā. Iedod, ka esi par tavu vecumu, bet te liela daļa puiši divreiz jaunāk par tevi. Kā tu sevi jūti komandā, savu veidu, tā kā tēvs, treneris uz laukumu? Nu, jā, divi viena, jā, i tevs, i treneris, i spēlētājs, jā, nu atbalstu puišus, jā, lai viņi jūtas vairāk pārliecināti savos spēkos, ko mēs varam mierīgi spēlēt arī šitie virslīgas līmenī, jā, tā kā. No malas tu nekrit ārā, fiziski kā tu jūties? Nu, pirms sezonu izgāju kopā ar visiem, ja bija mazas traumiņas kaut kādas, bet nekas, nu, tagad it kā uzņemu to formu un, nu, aizsardzību mēs tur trieta spēlējam, tā kā okei. Okay. Drošina puiši, malači. Es viņam uzreiz pateicu, ja man aiz muguras, tad aiziet, jādrošinam. Ja, atrums jau nav tik liels. Kā grib. Apsveicam ar uzvaru svārtgūmu. Nu, no malas bija redzams, tomēr, ka tas nebija sitiens. Kā izveidojās tā epizode, kā sanāca trāpīt vārtos? No stūra Maslav iedeva garo, jā. Treniņos vienkārši to atstrādāju visu laiku. Acis aiztaisīju, pieliku kāju, ielidoju. Jā. Māja sagatavā. Tā kā tā. Kas jādara, lai tā turpinātu tagad? Nu, ko, nu, jāstrādā vairāk, visi, es saku, tagad priecējamies, visi, nu, no rītdienas, nu, labi, rītdiena brīvdiena, jā, un no pirmdienas turpinam tālāk gatavoties, es, nu, uz nākamajai spēlī. Lai izdodās, paldies tev. Lielas paldies.